Brāļi Auzāni bija tikai vieni no māksliniekiem, kas uzstājās Līvānu biedrībā Baltā māja par godu biedrības 25 gadu jubilejai. Lai gan nozīmīgā dzimšanas diena nevalstiskajai organizācijai bija pagājušajā gadā, svinības tika organizētas tagad, jo pērn to liedz epidemioloģiskā situācija valstī. Sākotnēji bija plānots pasākums ārā, bet laika apstākļu dēļ tas tika pārcelts uz biedrības telpām. Sajūtas ir ļoti skaistas un patīkamas, es redzu daudz draugus. Nu, tas, ka nenotika mums ārā dārzā, varbūt mazliet sarūgtina, bet redzot daudzos draugus, arī tādus, kas mums ieradušies ir no tālienes un arī netik bieži, kuri pie mums ir tas iepriecina. Un, protams, man patīk, ka visi runā par to, ka nekas nav beidzies, ka viss turpinās, un tam ir jāturpinās. Pirms Ingunas Badunes Balto māju vadīja Lolita Beča, bet biedrības dibinātāja un pirmā vadītāja ir Irīna Kulitāne, ar kuru jubilejas pasākuma laikā klātesošajiem izdevās sazināties attālināti, lai noklausītos laba vēlējumus svētkos. Ceturtdaļgadsimta laikā Baltā māja ir īstenojusi vairāk nekā 100 projektus, kopā piesaistot 1,8 miljonus eiro. Tāpat tā regulāri īsteno labdarības akcijas, sniedz veļas mazgāšanas un dušas pakalpojumus, sociālo aprūpi mājās, organizē lekcijas, radošās darbnīcas un daudzas citas aktivitātes. Viena no mērķa auditorijām ir seniori. Es jau biju pašos pirmsākumos, tad šeit nebija apkures. Bija krāsnes, kuru vajadzēja kurināt, lai būtu siltums. Un arī toreiz tika rīkotas izstādes, ko jau tie pensionāri mācēja taisīt. Man vēl ir mājā tāda bildīte, kurā es tur. Jā, pa lieldienam bija krāsojām olas un taisījām. Kā vērtājat aktivitātes, ko Baltā māja piedāvā? Vai viņam ļoti daudz. Viņa ekskursijās mūsu veda pa līdzīgām domu biedriem. Bija uz Vidzemi. Mēs bijām pie jūras, pie sarkanām klintīm. Bijām Staicelē. Un vēl daudz, kur viss jau nepaliek atmiņā. Jubilejas pasākums sagādāja patīkamus mirkļus gan biedrības klientiem, gan darbiniekiem, kuriem tā bija iespēja satikt kolēģus un domu biedrus klātienē. Neesam ilgi tikušās. Mums pirmā tāda tikšanās, kā saka, pēc tā visiem tiem Covid laikiem. Ko novēlētu Baltajai mājai? Oi, izturību, lai viņa, kā teica, līdz 125 gadiem. Baltās mājas saimi jubilejā sveica arī sadarbības partneri, tostarp Līvānu novada pašvaldība, kas regulāri atbalsta nevalstiskās organizācijas projektus. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņļevičs, Vidusdaugavas televīzija.